Atzīsimies, visa šī ticība pret prātu lieta ir nedaudz mulsinoša. No vienas puses, mums ir akla ticība, kur mēs kaut kam ticam no visas sirds, bez jebkādiem pierādījumiem. No otras puses, mums ir kritiskā domāšana, kur mēs lietojam savas smadzenes, uzdodam jautājumus un pieprasām pierādījumus. Tas ir kā izvēlēties starp ērtu dīvānu un ļodzīgu krēslu. Viens ir viegls, otrs liek aizdomāties. Bet hei, kurš gan nemīl labu prāta treniņu? Īpaši, ja runa ir par kaut ko tik svarīgu kā dzīves jēga. Es nesaku, ka nevar būt reliģiosus un domāt kritiski. Tas ir kā teikt, ka nevar baudīt labu Monty Python skeču un vienlaikus maksāt nodokļus. Tas ir pilnīgi iespējams, bet tas prasa zināmu loģikas elastību. Lieta ir tāda, ka apšaubīt lietas, īpaši lielos jautājumus, ir tas, kā mēs augam. Tā mēs saprotam, kam ir jēga un kas ir pilnīgas muļķības. Un būsim godīgi, dažas reliģiskās doktrīnas ar visiem saviem noteikumiem un priekšrakstiem no dažreiz izklausās pēc muļķībām. Ņemsim piemēram kritiķi. Šim puisim ir prāts kā žilete un humors sausāks par mūķenes veļu. Viņš skatās uz reliģiju, īpaši kristietību, un nekautrējas. Viņš bakst un urķējas, izmantojot loģiku un humoru kā ķirurgs ar skalpeli un pīkstošu rotaļlietu. Vienu brīdi viņš ar šaha meistara precizitāti analizē Bībeles stāstu pretrunas, bet jau nākamajā brīdī joko par visa tā absurdu. Tas ir kā vērot ekvilibri uz virves, kur vienīgais drošības tīkls ir spēja pasmieties par visa tā absurdu. Viens no lielākajiem kauliem, ko kritiķi grauž reliģijai, ir šī visa dzīves jēgu lieta. Reliģijas bieži apgalvo, ka zina atbildi, vienīgo patieso ceļu uz mērķi un piepildījumu. Bet kritiķi savā jautrajā veidā norāda, ka varbūt, tikai varbūt, dzīvei nav iepriekš iesaiņotas jēgas. Varbūt viņi iesaka, mēs paši varam izlemt, kas piešķir mūsu dzīvei jēgu. Varbūt tā ir mīlestība, māksla vai patiešām laba kafija. Lieta ir tāda, ka mums pašiem tas ir jāizdomā, nevis jāmeklē atbildes kādā senā tekstā vai jāklausās bārdainā vīriņā debesīs. Un tad ir visa šī patiesības lieta. Katrai reliģijai šķiet, ka tā ir monopols uz to apgalvojot, ka tieši tās notikumu versija ir vienīgā patiesā. Bet skeptiķis ar nerātnu dzirksti acīs uzdod vienkāršu jautājumu, kura patiesība? Patiesība, kā viņš to redz, ir relatīva. Kas ir patiesība vienam cilvēkam, var būt pilnīgas blēņas citam, un tas ir labi. Pasaule būtu diezgan garlaicīga vieta, ja mēs visi par visu piekristu. Galvenais ir būt atvērtam, ieklausīties dažādos viedokļos un nekad nepārstāt uzdot jautājumus. Lielais boss un sliktās lietas. Bet varbūt vislielākais prāta lauziņš ir ļaunuma problēma. Ja Dievs ir mīlošs un visvarens, kā apgalvo daudzas reliģijas, tad kāpēc pasaulē ir tik daudz ciešana? Tas ir jautājums, kas moka teologus un filozofus jau gadsimtiem ilgi, un kritiķis nav izņēmums. Viņš norāda uz klajo pretrunu, mīlošs Dievs nepieļautu tādas sāpes un ciešanas, un visvarens Dievs varētu to apturēt vienā mirklī. Tad kā tad īsti ir? Vai Dievs ir bezspēcīgs to apturēt? Vai varbūt viņam vienkārši nerūp? Tas ir grūts jautājums, un kritiķis neizliekas, ka zina visas atbildes, bet viņš liek mums aizdomāties, un dažreiz tas ir vērtīgāk par jebkuru vienkāršu atbildi. Bērnu un reliģija. Kā tad tur īsti jābūt? Un tad ir visa šī bērnu evanģelizācijas lieta. Es atbalstu bērnu iepazīstināšanu ar dažādām ticībām un kultūrām, bet ieaudzināt viņiem konkrētu ticību, pirms viņi vēl prot paši aiziet kurpišņos. Tas ir nedaudz aizdomīgi, vai ne? Kā norāda kritiķis, tas ir kā teikt bērnam, ka Santa Claus ir īsts, un tad apvainoties, kad viņš to vēlāk apšauba. Ļaujiet bērniem būt bērniem. Ļaujiet viņiem iepazīt, uzdot jautājumus un pieņemt savus lēmumus, kas zina, varbūt viņi jūs pat pārsteigs ar savu gudrību. Domāt pašam bailīgi, bet tas ir tā vērts. Klausieties, es saprotu, savas ticības apšaubīšana var būt biedējoša. Tas ir kā paraut vaļā vaļīgu diegu un vērot, kā viss džemperis atritinās. Bet lieta ir tāda, dažreiz jums ir jāatritina šis džemperis, lai uzadītu labāku. Kritiski domāt apšaubīt status quo, tas nenozīmē būt necienīgam vai kaut ko sagraut.
Tas nozīmē iesaistīties apkārtējā pasaulē, izprast sevi un savu vietu tajā. Laimei nav vajadzīga rokas grāmata. Un ziniet ko? Jums nav vajadzīga reliģija, lai būtu laimīgi. Jums nav vajadzīga rokas grāmata vai baušļu kopums, lai dzīvotu labu dzīvi. Vienkārši esiet laipni, esiet līdzjūtīgi un necentieties būt nelieši. Tas tiešām nav tik sarežģīti. Patiesībā tas droši vien ir tas, ko Jēzus būtu gribējis. Nu, to un labu krūzi tējas. Neticiet, akli, jautājiet. Tātad nākamajā reizē, kad kāds mēģinās jums iebāzt aklu ticību, atcerieties kritisko domāšanu. Atcerieties uzdot jautājumus, pieprasīt pierādījumus un nekad nebaidieties izmantot savas lielās skaistās smadzenes. Jo galu galā vienīgā patiesība, kas patiešām ir svarīga, ir tā, kuru atklājat paši. Pasmieties, padzīvojiet. Un hei, ja pa ceļam varat labi pasmieties, vēl jo labāk. Galu galā dzīve ir pārāk īsa, lai visu uztvertu tik nopietni, vai ne? Īpaši kristietību.